Re, viss ēters ir te! Tagad gan mēs turpinām ar pašmāju aktualitātēm, mēs turpinām ar dinamiskajiem notikumiem Latvijas valdībā, kuri iespējams jau drīz būs jāmeklē divi jauni ministri. Vakar no amata atkāpās iekšlietu ministra Marija Golubeva, kas sekoja 9. un 10. maija notikumiem Uzvaras parkā. Un arī Nacionālās apvienības ultimatīvai prasībai par viņas demisiju. Tagad premjers sagaida, ka arī Nacionālā apvienība, zināmā apmaiņas procesā, izvēlēsies vienu ministru atstādināšanai valdības stabilitātes vārdā. Esam šobrīd sazinājušies ar Latvijas universitātes profesoru politologu Juri Rozenvaldu. Labrīt! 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 Marijas Golubevas demisija, vai šis, jūsuprāt, bija vajadzīgs solis, ja mēs tā raugamies? Es domāju, tā no malas, kā jūs to saskatāt gan par viņas iespējamo atbildību 9. 10. maija notikumos, gan arī no tā viedokļa, ka premjers atklāti vēl nebija paspējis paprasīt. Tad lūdzu, atkāpieties. Man liekas, ka šajā situācijā, kas izveidojās valdībā, no Kariņa kungs tiešām izteikti spēlē tādu savu solo, pats pieņemot lēmumus, un šajā ziņā arī attiecībā uz šiem ministru demisijām. Manuprāt, tomēr viņa rīcība ir daudz tāda, nu, ko tā īsti grūti saprast līdz galam. Ja? Jo skaidrs, ka virsmērķis ir saglabāt valdības stabilitātu, valdības rīcības spēju līdz vēlēšanām. Bet, ja mēs runājam par tieši Golubevas kundzes atbildību, tad es gribētu atzīmēt, ka te ir, nu, tas ir, var teikt, tās mezglis, kur nav skaits, jo ministrs prezidents ne tikai pieprasīja Golubevas kundzes demisiju, bet arī savā ziņā solidarizējās ar Nacionālās apvienības nostāju. Proti, viņš pārmet Golubevai ne tikai patiešām pieļautās policijas kļūdas 10. Datumā, bet pārmet viņai arī policijas rīcību 9. Datumā, kur nav skaidrs, kas tur īsti ir noticis, manuprāt, nekas īpašs, jo cilvēki, tas var patikt vai nepatikt, likuši ziedus, ko atļāva valsts un ko šajā ziņā Kariņa kungs tā kā runā pats pretim šai valsts nostādnē. Ja? Un ja tā, tad nav skaidrs, kāpēc tad viņš prasa ministru demisiju arī no Nacionālās apvienības. Ja? Jo vai tikai par to, ka viņi vienkārši, ka tautā saka, nu, tu palaidi. Ja? Šajā gadījumā ir ļoti daudz neskaidrību. Un manuprāt, Kariņa kunga rīcība būtu daudz saprotamāka, ja viņš tomēr nodalītu 10. Datumā patiešām ir kļūdas, 9. Datumā visvairāk vai mazāk notiek pēc plāna. Viņš to nedara, bet prasa demisiju arī no Nacionālās apvienības, no konkrēšajā gadījumā izvēlētos Vitenberga kungu. Nu, šajā ziņā piedāvāja tādu ļoti oriģinālu gājienu, diplomātisko gājienu, ne diplomātijas ietvaros, proti, teiksim, izsūtīt vai izraidīt vai atcelt no amata persona, pat tādā gadījumā, ja nav skaidra, kāda tad ir šīs amatpersonas vai... Politikas vidē tas vispār ir, Rozenvalda kungs, politikas vidē tas vispār ir ierasta lieta, vai tas ir ļoti, ļoti reti un īpaši arī nepopulāri šādu, kā jūs teicāt, diplomātisko paņēmienu lietot politikas vidē? Un vai es domāju, ka diplomātijā tas ir vispār pieņemts, jā, kur valstis pasludina par personam non grata, diplomātus neizvinoties vai vainīgi, nevienkārši pēc skaita. Ja? Bet iekšpolitikā, nu, tādus gadījumus man tūlīt nenāk prātā, ka tādi būtu. Nu, šajā gadījumā var redzēt, ka Kariņa kungs cenšas par varas makti saglabāt, nu, kaut kādu valdības rīcības spēju, bet cits jautājums par to, vai tā situācija, kad visas puses ir neapmierinātas. Ja? Gan Nacionāla apvienība, acīm redzot, paudz savu neapri, gan attīstībai par, un arī viņa partijas biedri, ka vakar liecina šodienas jautājuma raidījums, arī nav īsti, nu, tā, nu, tikai saka, nu, jā, nu, ziniet, nu, tas ir izsvērts lēmums, un, kas saka, ministru prezidents zina, ko dara, ja? Tas, protams, manuprāt, nodrošina tagad valdības stabilitāti, bet, manuprāt, rada daudzus jautājumus attiecībā uz paša Kariņa kunga perspektīvām tālāk vēl vadīt valdību, piemēram, ja izveidosies tāda pati konfigurācija pēc oktobra vēlēšanām. Nu, līdz oktobra vēlēšanām mums vēl, kā teikt, ir jānodzīvo un tai skaitā ar valdību,
tehnisku vai netehnisku vai pilnvērtīgu. To mēs, protams, nevien šobrīd nevaram prognozēt, bet kā jūs redzat, cik stabils un produktīvs pat labām būs valdības darbs, ņemot vērā visu šos te, šo aizvadīto dienu notikumus, ņemot vērā arī to, kas, starp citu, jūs pieminējāt šodienas jautājumu, nu vakar neizklausījās, ka kāds no partneriem būtu gatavs tomēr, tā teikt, cist dūri galvā un teikt, pietiek, mēs ejam projām visi, kā jūs sakat, ar nepatikšanu, bet izskatās, ka ir gatavi turpināt strādāt. No šajā ziņā es gribētu teikt, ka, protams, man grūti priest par to, kā mainās tās emocionālais tonus valdībā, bet citādi nav nekā īpaši jauna valdība jau no paša sākuma. Nu, es bieži lietoju tā salīdzinājumu draugu terārijas, ja, kur viens otrs tā ne īpaši mīl, bet nu, ir spiesti strādāt kopā, jo citu variantu nemaz nav. Ja, tā sarkanās līnijas bija savilks tik daudz, ka citu variantu nav. Un līdz ar to es domāju, ka nekas radikāli nemainīsies, nu valdība strādās tā kā tā līdz šim ir strādājusi, cenšoties pieņemt lēmumus, redzēsim, cik šajos grūtajos laikos tas būs efekts. Vai jūs redzat potenciālos kandidātus gan uz iekšlietu ministru amatu, kas skaidrs kā atbrīvojas, nu un ļoti iespējams uz ekonomikas ministru Nu, ziniet, to gan jūs labāk uzprasiet attiecīgo politisko spēku pārstāvjiem, mēs šajā ziņā neuzskatu, ka man būtu kompetence izdalīt un arī tiesības to darīt. Jā, noteikti prasīsim arī šorīt gan ar Mariju Golubevu, gan ar Jānu Vitenbergu. Mums arī plānotas sarunas. Liels paldies par interviju.